Sveiki, es jums parādīšu, kā uzinstalēt naudas. Jā, man man jau ir atvērta mapīte. Lūk, kur ir. Jā, nokapējam. Un atveram šā. Ja viņš nemā, ka tā, vai kāds četēru uzpiešēt. Vai arī, ka bija... Nē. Nē. Kā tad bija? Nē, es neatceros. Jā, tu vienkārši šīte. Bin, iziešam šo ārā. Un nekapējam vienkārši šo. Es nekapējuši, ja man jau ir uzinstalēts, jā. Un bez tam... Jūs vienkārši Minecraft palaistīsiet. Jā, lūkam Minecraft. Jā, viņš atvera. Un vienkārši pielāgam mīrnies. Jā, viņš slēdzis iekšā. Nukri, jums varat esi šāds, jūs to varat esi sadūries izmantojot. Es klausu, piemēram, kaut kādu, nav kāds. Kopro. Nu jā, ne. O, kur ir? Vienkārši uzpēdīsim X. Jā, un lūk, kur ir. Welcome to shop. Jā, laikās, kruts. Labrība, lūdot, nevajā. Jā, tas ir admin shop. Nevar parasto shopu uztaisīt, izsies. Jā. Jā, arī kur dimanti, diamond. Tikko nauda. Ej tu no. Apērkam vien šitā. Šos. Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Open Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. Open Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. Being a norm, cool, not a norm. Apples. Baby, baby, not a more. Don't a norm. Jā, šis nav, vienkārši viņš ir arī, es jums pierādu, ka viņš ir šausmīgi labs. Jā, un es varu šauties, ņem balokus, taisīt DMD setu, jā. Jā, un nu, kur viņš vēl viens šitā uzbiežot, viņš jau tiesi iekšā vienkārši. Bet, ja tas ir tā viens palatē režīmā. Nu jā, labi. Tad uz redzēšanos visi. Labs.